Sveicināti, mani sauc Artis Nīmans, es esmu stiklinieks, mākslinieks un dizainers Angel zīmolam. Man bija mērķis dabūt tā filma Terminators, kur šī plastika ir spogulī. Un kaut kā meklējot šos spoguļu pārklājumus, es nonācu līdz tam Cietējās fizikas institūtam. Nejauši kaut kā es pat trāpījos pie direktora nodaļas. Un mēs sākām tādu ļoti jauku sadarbību ar to, lai pārklātu stiklu ar metālu. Īstenībā process ir diezgan sarežģīts, ir milzīga vakuma kamera, kur ieliekot stiklu, viņš tiek īpaši notīrīts. Pēc tam viņa vakumā tiek uzkarsēts nerūsējušais tērauds ar plazmu, kurš paliek kā migla un uz gravitāciju uzsēžās tā kā uz tā trauka. Un tad viņš ar plazmu tiek piešauts pie tā stikla klāt. Kāpēc nerūsējušais tērauds? Tāpēc, ka nerūsējušais tērauds neoksidējas. Pasaulē neviens īsti to nedara. Ir pētīts un ir braukāts pa izstādēm nedara. Un tā mēs radījām kaut ko tādu mazliet unikālu. Terminatoru dēļ, jā. Nē, tas tā, jā, tā tas ir. Neliekšos. Tā tāds mazākais no mūsu izstrādājumiem. Un tā ir tā manta, kas mums atnāk kastītēs. Tad mēs viņas atlasam, jo tur tāpat ir visādi iekšā švīkājumi. Bieži vien uzpulējam šitās te maliņas. Un, tas tālākais solis notiek tas, ka mēs ieklājam to nerūsējušo tēraudu. Šitos te izpūšot arī tīrs stikls. Tad viņā ķīmiski ielej iekšā to sudrabu. Sudrabs oksidējās, un tāpēc viņš tiek pārklāts ar asfaltlāku. Viņš ir tāds melns, smažo pēc ceļa remonta. Jā, pēc tam šitais smuka aizlīmējās ar nerūsējušo tērauda dibentiņu. Kādreiz mēs pirmsākumos visu ražojam Līvānos. Tad bija tāda loģiska sakritība. Mēs aizbraucām uz pirmo izstādi Frankfurtā 2008. gadā. Zinājām, ka Līvāna vairs nav. Bet mums ļoti novēcās to, ka mēs bijām ražotāju halē. Tad mēs ņēmām visus rasējumus rokā un meklējām labos poļus. Jo pārsvarā visas pasaules stiklu ražo Polijā. Tur ir 2500 rūpnīcu. Ir vajadzīga ļoti kvalitīva pēcapstrāde. Tas ir tā, lai jebkurš tā mantiņa, lai viņš spīdētu. Jo tad, kad viņš tiek nozāģēts, viņš ir galīgi nesmags un nekāds. Bet, lai tu viņu dabūtu tādu mirdzošu, te ir tā zināšana, kā to izdarīt. Šitā te mums tāda mazā sapņu piepildīšanas vieta. Sausā veidā nekas ar stiklu pēcapstrādi nenotiek. Šeit tiek tas spīdums īstenībā tam stiklam dabūs tas pēdējais. Tā viņš spīd un laistā. Bet šitais ir tas vecais spoguls, tas ir tas sudrabs, ko lai iekšā ķīmiski. Ko vecos laikos taisīs spoguli. Šitais savukārt tieši varš. Jā, viņš arī ķīmiski tiek ieliec iekšā. Tā kā tas trauks ir, spoguls ir ideāls. Viņam redz katru punktiņu. Respektīvi katru mazāko burbulīti, katru tādu švīku. Viņu redz. Un sākumā tas vispār radās tā, lai novērstu tos brāķu punktiņus, lai viņš nepamanā. Tad mēs ar sidrabu izdomājam tādu efektu, kad principā viņi tā kā nošlukst. Tad, kad viņš ir sagatavots, tās visas malas tiek aplīmētas. Tā sagatava
tad viņš tiek iztīrīts, un tad tas sašļakst. Nē, brīdī, kad atnāk no tās ziņas, viņš iztāk šitāds te. Šitais jāpatur ūdenī, un pēc 15 minūtēm tas šļakats nonāk nost. Krāsa, goša krāsa. Ko tie mūsu trauki ir īpaši ir to, ka viņi diezgan sarežģīti, kad viņi tiek likt vairākās kārtās. Tas tā kā finieris tāds ir īstenībā. Tās krāsainās, kas mums ir Nazar Light, tā kolekcija, tur ir 5 kārtas. Es zinu, cik mēs pārdevām pagājušajā gadā. Tie bija 3,500. Vidēji 10 bļodas dienā. Ja nemaldos 28 vai 29 valstis pasaulē, kas tā kā, kur var nopirkt. Tālākais, man liekas, ir Peru. Jā, tur ir Meksika, tur ir Amerika, Japāna, no tādiem tālākiem mērķiem, tie, kas ņem no mums. Bet tāds pamattirgus mums ir īstenībā Vācija. Kādreiz man likās, ka visi dizaineri ir, kāpēc viņi visi ir veci, pārsvarā, tādi atzīti pasaules slaveni. Tad tagad saprotu to, ka īstenībā tā pieredze, tā bagāža, un arī tas profesionālisms veidojās caur to tavu pieredzi. Nav tā, ka tas sēž pie galda milzīgi pat zīmolu rokā un tu baigi zīmē. Pārsvarā ir tas, ka tu uzkrāj kaut kā to galvā to bagāžu, kaut ko sakadrē un pierakst ir. Un tad, kad tas brīdis tā kā pienāk, tad saņemies un ir. Bieži vien kļūdās, bieži vien ne. Es saku, tas viss tādā spēlē notiek. Jo parasti tā, ka aizbraucot uz kaut kādām rūpnīcām, ir tās sagatavs vēl. Un man mīļākā vieta vispār rūpnīcās Miskast. Ja, tur ir kaut kas sakus, ne tā, kaut kas sanāca, to visu tur samet, un tur tiešām kaut kādas tādas, brīnumi. Bieži vien kaut kādas tādas nejaušības īstenībā noved pie kaut kādu tādu kopuma, kas dod tādu tīru vīziju. Tas, ko mēs taisam un mēģinām pārliecināt arī mūsu ražotājus, tās visas lietas iet caur mākslu, caur eksperimentiem. Tas vēl spēc bija tāds izaicinājums īstenībā no stikla cilvēku baidās. Tā pa lielo. Visiem tas asociējās ar glāzi, ar stiklu, tas viss plīst. Es domāju, logu stiklu. Un īstenībā viņš tāds diezgan izturīgs materiāls ir, un viņam tā sava īpašība, ka viņš ir caurspīdīgs. Tāpēc tika izdomāts, kad man kolēģi Gati izdomājam, ka vajag kaut kā salauzt to visu, to vispār to uzskatu. Un, kas ir pats vienkāršākais izdomāt jaunu velosipēdu. Pirmā prototipu uztaisējām tādu diezgan brutāli, paņēmām vienu vecu velosipēdu, sazāģējām viņa fleks, paņēmām viņa geometriju, paņēmām no viņa detaļas, kas tur bija pāri palika, un savienojām ar to stiklu tīru, lai es sev salauzt to stereotipu, tas tāds puika tāds uztaisīt mopēdu garšā. Viņš ir tā kā līmēts, tā kā tāds finieris. Un līdz ar to viņam parādās diezgan milzīga izturība. Viņš arī kļūst elastīgs. Mēs sapratām visu to ģeometriju, kā būvēt, un ir plāns, kad mēs viņu tā kā turpināsim šo līniju. Bet metāla vietā izmantojot karbonu. Eksperimenti ir tā, īstenībā tās tā kā mans tāds asins. Jo stāvnē es nevaru dzīvot, es neesmu mierīgs. Visu laiku kaut kur. Ja ir kaut kāds klusums iestājas, tad es parasti ielien kaut kādos briesmīgos projektos, pēc tam pats lamājos un spļaudos, bet nevar mierīgi. Jo parasti tā, kad ir tas produkts uztaisīts, man personīgi viņš ir sāk neinteresēt. Tā. Man viņš kļūst neinteresants. Man vajag atkal kaut ko jaunu. Šitais tāds produkts, ar kur mēs tādu tīro plastiku mēģinājām uzspēlēt. Kad ir skulpturāls, plastisks, ar funkciju. Tā funkcija ir tāda, vairāk ir tāda kā dekoratīva, lai viņi, varētu aizmirst tas uz galdu, viņš kā tāds dizaina elements.
Principā 11 modeļi, bet viņi staigā tā uz vienu pusi, tā peldbišķi. Uz otru pusi. Divi identiski nav. Tas efekts mums tāds radās arī no kaut kādiem mākslas projektiem, kad izspēlē šo te optisko tie pārklājumi, ko mēs daudzamies. Tas ir nerosējušies tērauds un ka viņam uzmird šīs te kantītes. Tur ir vairākas versijas, kā izspēlēties, kad viņš ir tā kā caurējošs. Tur arī ir tā kā tādā Lego komplektā, ka dabūt var dāzīties un brīžam pazaudēt to pavadījumu.